Kāds ir ilga mūža noslēpums? Uz šo jautājumu atbildes meklē daudzi. Madoniete Anna Viļumsone tikko atzīmēja savu 105. Dzimšanas dienu. Par savu ilgā mūža atslēgu uzskata spēju smaidīt un atrast prieku pat skumjās dzīves situācijās. Un tādu Annai bijis nemazums, sākot ar ierastām dzīves likstām un beidzot ar 1. Un 2. Pasaules karu. Būt pozitīvi noskaņotai Annu īpaši iedvesmojis tibetiešu garīgais līderis Dalai Lama. Cilvēkam vajag būt priecīgam, viņam vajag smieties vienmēr. Un es domāju, tas tak visu brīvu. Un kas tur, kur nepasmieties, dzīvē kaut kas vienmēr gadās tas tāds. Un tās citiem par apsmieklu atkal bija tā, ka viņi teica, kā var bez nekādiem apsmieties. Madonas noda vecāko iedzīvotāju sveikti ieradušies pie radi, draugi, bijušie kolēģi, kā arī pašvaldības pārstāvji. Visi kā viens Annu raksturo kā labestīgu, gaišu un miera pilnu cilvēku, kas nekad nedusmojas un nerunā sliktu. Tā ir tikai labestība. Viņa visu dzīvi ir bijusi ļoti, ļoti pozitīva, ļoti labvēlīga un ļoti tāda labsirdīga. Un vienmēr tiešām ar smaidu un nemaz jau viņai pašai arī tā, teiksim, varbūt dzīve nebija jau nemaz tik rožena un tāda. Bet viņa to vienmēr uztvēra ar tādu sapratni. Anna atbalsta arī veselīgu dzīvesveidu, kustības, kā arī veselīgu un ekoloģisku produkciju. Taču tieši viņas vienmēr pozitīva attieksme pret dzīvi, esot tas iemesls, kāpēc izdevies pārkāpt 100 gadu jubilejas slieksni. Gribējās pasūdzēties pa to, un viņa vienmēr to uztvēra tādu labestību, smaidu, un viņa tiek saka, nu ko tu tur neņem tik ļoti, jā? Tāpēc jau arī laikam tā dzīvē tā ir tikai tie pozitīvie cilvēki, tie jau tā ilgi dzīvo. Šajā mēnesī Madonas novadā tiek svinēta vēl viena apaļa jubileja – 100 gadu dzimšanas diena Monikai Valpeterei. Šobrīd Madonas novadā ir 111 iedzīvotāji, kas ir vecāki par 90 gadiem. Salīdzinot ar citiem novadiem, Madonas novadu var saukt par vienu no ilgdzīvotāju reģioniem.